Vakar man satiek amerikāņu televīzija Latvijā TV3. Nu, viņi kontrolē šo televīziju un uzstāt tādu jautājumu. Kāpēc Ventspilī būvēšot arhīva ēku, valsts arhīva ēku, būšot labāto? Es saku, nu, kāpēc Rīgā jābūvē? Nē, nu, kāpēc Ventspilī? Es saku, a, kāpēc Rīgā jābūvē? A, kāpēc Ventspilī? A, kāpēc ne kaut kur citur? Es saku, nu, a, kāpēc Ventspilī nevar būt? Mēs tā kā Latvijā, nu, tā. A, kāpēc ne Cēsīs vai Latgalē, Rēzeknē? Es saku, nu, vispār, nu, arī Rēzeknē var būt, bet kāpēc ne Ventspilī? Kāpēc jūs uztraucaties, ka Ventspilī? Ja? Rīgā Daugavas stadionu rekonstruēs par 10 miljoniem, jūs neuztraucaties. Ja? Ka to darīs valsts Rīgas domas vietā. Par to, ka Rīgā uzbūvēja publisko biblioteku, jūs neuztraucaties. Te būvēs vienu ēku un jūs pēkšņi uztraucaties. A kā mēs zemi esam piešķīruši? Nu, kāpēc, lai mēs nepiešķirtu zemi? Jums arī vajag zemi? Jūs gribat savu ofisu būvēt, mēs jums piešķirsim zemi. Kāda problēma? Pārvāciet savu ofisu no Rīgas uz Ventspili, mēs jums iedosim. Varskot, amerikāņu televīzija TV3 nu, bija tā satraukusies par to, ka valsts varētu uzbūvēt te arhīva glabātoju. Un galvenais, tā galvenā doma bija, ka Ventspili nekādā ziņā, da vienalga kur uz zemeslodes, bet tikai ne Ventspili. Jā. Nu, tāds dīvains satraukums no TV3 amerikāņu žurnāla, no televīzijas.